Aizvadītajā nedēļā Ventspilnieki varēja klausīties kontratenora, pašas augstākās vīriešu balss skanējumā, jo koncertzālē Latvija uzstājās grupa Šipsī. Šipsī tas ir vokālās apvienības Kosmos un grupas instrumenta dalībnieka Jāņa Šipkēvica solo projekts. Koncertprogrammā Siltā gaismā izskanēja pašas skaistākās un siltākās dziesmas par mīlestību. Kopā ar Jānu skatūs kāp jaunā dziedātāja Una Daniela un Stīgu kvartets. Jānim izdevās radīt īpaši siltu un dvēselisku atmosfēru. Katrs skatītājs pat varēja sajusties kā koncerta līdzdalībnieks, jo uz vietas tika radīta kompozīcija, ko kopā ar mūziķiem dziedāja visa zāle. Koncerts bija brīnišķīgs, jā, es laikam nebija gaidījusi tik ļoti tādu saviļņojošu, bet, nu jā, man liekas, kaut kā Jāņa Šipkēvica ar to savu ļoti, ļoti lielo vienkāršību un tādu mieru un mīlestību, man liekas, tā kaut kā ļoti paņēma. Bet es biju pārsteigta arī par publiku, godīgi sakot, ka viens pilnīgi tik atvērt un atbalstoši, un, man liekas, viss tas kopā vienkārši radīja to par šo koncertu, jā. Tas bija tiešām, mēs gaidījām, ka būs labi, bet viņš bija sirsnīgāks nekā mēs gaidījām. Tas bija vienkārši eksplozīvi un ļoti, ļoti sildoši. Un es ļoti priecājos, ka šī siltās gaismas programma piedzīvoja savu, es teiktu, iespējams, vislabāko skanējumu un būšanu tieši šeit koncertzālē Latvija, kur es pirmo reizi šeit viesojos. Es esmu vienkārši šokā. Man, kad mēs atbraucām, ir tāda sajūta, ka mēs esam nokļuvuši tādā... tādā nākotnes skaņā un nākotnes telpā, kurā ir ļoti patīkami būt. Jānis Šipkēvicis, kurš lieliski pārvalda balsi, arī pats sacer mūziku un vārdus. Spēlē klavieres, ģitāru, saksofonu un bez tam ir arī producents. Es varbūt kaut kādā brīdī esmu ticis vaļā no tādas pašas šaustīšanas, ka lai kaut ko darītu, tu to var vispār uzsākt, darīt tikai tad, ja tu to dari nevainojami. Jo es absolūti neesmu ne labākais pianists, ne labākais ģitārists, ne saksofonists, es ne domāju arī ne dziedātājs, bet vienkārši man patīk šīs lietas darīt, un es arī rosinu visus pārējos ļauties un ticēt saviem spēkiem. Es stāvā sajūsmā. Man ļoti patīk vispār Jānītis Šipsī. Man mīļākā dziesma ir, ka viņš kopā laikam ar to Sejānu izpildīja Dzelmēja. Un tad es viņu sāku klausīties. Un tagad es sekoju līdz. Un, protams, siltā gaisma tā jau ir kaut kas. Man būs meitai dāvana arī. Un meitai arī ļoti patīk. Jā. Man ļoti patīk tā personiskā attieksme, ko viņš spēja koncertos radīt tādam... Nu, ļoti tuva sajūta, kad ir koncertos, mēs bijām Rīgā pagājušajā gadā. Tas bija arī milzīgs koncerts, vai ne? Viņš spēja arī radīt to foršos tuvos sajūtu. Un šeit tas bija vēl foršāk, jo vēl mazāks viss ir. Arī pati koncertzāle, protams, arī viss iekārtojums. Nu, mēs šeit pirmo reizi esam. Un, nu, Šipsī, tas ir piedzīvojums. Zāle aplaudēja stāvus un ilgi nelaida projām mūziķus. Pēc tam, kad visas kompozīcijas pēc skatītāja pieprasījuma bija nodziedāts, katrs, kurš vēlējās, varēja aprunāties ar Šipsī koncertzāles foajē.